pēc šīs te atzīšanās teikšanas, kad viņi gribējis viņiem izdarīt sāpīgi, lai viņiem sāpētu par to, ka viņi ticie šo. Bet pēc 2 gadiem viņi teica, tad es jums gribēju izdarīt tā, lai jums sāp, bet šoreiz, tagad es patiešām ticu. Un es nevaru. Tā ir man ticība, man pārliecība. Un šīs attiecības sāk uzlaboties. Nu, tātad nav tik viennozīmīgi tas tā pateikt, bet katram tai dzīvē jāiziet ir tam visam cauri. Tātad attieksim, turpināšu ar komentāru. Ja? Attieksim pret vecākiem dekalogu 5. Bauslī izteikt ar vārdu kavod. Kavod tā ir sevišķi jaunākās paaudzes attieksme pret vecāko paaudzi, kas nodrošina nepārtrauktu garīgu attīstību. No tēva uz dēlu, no paaudzes uz paaudzi, jāplūst nepārtrauktai garīgai straumei. Tikai ar šādu nosacījumu var tikt nodrošināt visu un katra atsevišķi garīgā veselība. Tēvi nodod dēliem attiecīgi garīgu uzdevumu, kur dēli arī pieņem, sargā un nodod saviem bērniem. Te daļēji bērman tūkojums. Tātad, ko man tēvs ir nodevis? To, kad es viņam teicu, tu es dzērājis un kādu viņš teica, tu nepiespļauj kāpostus. To viņš man arī nodeva tālāk. Tad, ja to tagad tā padomā, bet tālāk, kāda, cik ilgi es to varu turpināt, bet tālāk kāds kristīgais, jā, toreiz kristīgais mācītājs teica, Oskar, tev tas ir jāpārtrauc, tev šī ķēde jāpārrauj. Tev ir jāpārrautaģi, tev ir jāpārcērt. Tas ir tavās rokās. Ja ne, tas turpināsies uz priekšu. Tas turpināsies, un šeit šis paskaidrojums, tas ir vienreizēji labi paskaidrots. Ja tu to nepārtrauks, tas turpināsies. Tad es nodošu saviem bērniem to pašu, ko man tēvs ir nodevs. Es taču, tā taču nav... Šis garīgais uzdevums tas ir, nu, es tā ļoti sāsināt to saku, bet tagad es to lasot un to apzinoties tā īsti, tas patiešām liekas. Nu, mums ir šī izvēle. Kā to uzdevumu? Un es domāju, ka tas jau neatiec tikai uz teiksim, uz vīriem un tēviem vienu, bet galvenais tēvs ģimenē tas ir garīgi, atbildīgs par garīgo. Un tagad man arī ir skaidrāk izprotam Šaulu vārdi no 1. Korintiešiem 4:15. Jebšu jums būtu 10 000 pamācītāju amašjahā, tad tomēr jums nav daudz tēvu. Jo es jūs esmu evaņģēlijas sludinādams dzemdīnājis mašjahā iešo. Nu, es par šo daudz tēvu, ja? Šeit jau vairāk tas attiecas tieši uz tiem, uz tēvu pamācības, kas ir tēvu, kas mācītu šo mašjahceju, kas ir ejams, ja? Bet šis vārds daudz tēvu nav. Nav daudz tēvu. Tāda tēvs, kur var rakstīt ar lielo burtu, kas arī nozudot šo garīgo uzdevumu savam dēlam. Nu, un kādu tad mēs nododam, to mēs katrs arī skatāmies. Protams, nu, tas vajadzēja šādas pamācības, šādi mācīties, man vajadzēja
30 gadus atpakaļ. Jā. Un tagad... Bet kāpēc tikai dēlu rakstīts meitām, ja var jau nodot? Tev jau dēlu nav, tā meitām neder nodot. Nu, es jau tā kā tagad, jā, nu tagad, cik nu es vāru, teiksim, arī tik nodot šiem, kā jau ir rakstīts storā, kas jau ir, nav tikai viņa dēli, bet, teiksim, mazdēls arī nosauc par dēlu, jā. Tātad arī saviem, ko var, tagad arī tas ir nodot saviem mazdēliem. Kādā veidā to nodot, ja tu tur, nu, kā tu, tādā veidā, kā tu var to nodot, kā tu var izdarīt. Vispirmām kārtām jau var savu dzīvi parādot, ja. Tas jau ir pats, lai viņi arī atnāk, tad, kad atnāk, pie manis un ir pie manis, vai es esmu pie viņiem, lai neredzētu manu kailumu. Šīs manas vājās vietas. Ja, tad saprot, es domāju, ka tas ir saprotams. Trakā, ko lai, ka cilvēks pats nezina, kas ir kailums viņā un viņa vājās vietas. Kā viņš tad var atstāt? Kā viņš neredz, nu, šeit ir ļoti labs. Tad šitas vēl vajag. Tad šis vēl vajag, vajag izlasīt, jā. Atkal Rems komentārs. Tas būs arī, bet iesāks arī šajā torstundā, bet ar citiem pantiem, jā. Viņš sāks, bet nu, aiziet turpat pie šiem dēliem, ka viņi neredzēja. Šajā tors lasījumā ir vārdi. Ja septiņi, septītajā nodaļā, trīs, nu astotais, es no astotā panta tikai. No šķīstiem, to lopiem un no tiem lopiem, kas nav šķīsti. Ņemiet, jā. Talmuds komentē šādi, jā. Talmudā tādu komentāru. No cilvēka mutes nekad nedrīkst iziet nedelikāts vārds, jo pati Tora izmaina savus parastos noteikumus un izmanto astoņus papildus burtus un tikai tādēļ, lai izvairītos no nepatīkama vārda lietošanas. Rašīs skaidro, ka lietojot terminu tamei rituāli nešķīsts, tā vietā Tōrā rakstīts, kas nav nešķīsts. Tur ir rakstīts Ašēr eineni Tōrā. Tas, kas nav šķīsts, jā. Nu, nevis uzraksta nešķīsts. Tātad ir starpība, jā. Bet ja oriģinālā tas ir iekanomēt astoņas burts, un tā kā Tora vienmēr lieto maksimāli saspiest, koncentrēt valodu, tad šī rakstu vieta, šis izmeklētais rakstu vietas izteiciens, tiek lietots taisni tādēļ, lai mums mācītu, ka cilvēku valodai vienmēr jābūt brīvai no nepiedienīgiem izteicieniem. Tas ir viens. Šīs nedēļas stundā arī bez norādījumiem par valodu ir pamācība, kas saistīta ar skatiem. Šems un Jafets tik ļoti rūpējās par to, lai neieraudzītu savu tēvu no kailumu, ka 23. pants 9.23. Tad Šems Jafets paņēma tēvu virsvailku un abu uzlika to uz saviem pleciem un atmuguriski iegāja un apsēdza savu tēvu kailumu. Savas sejas nogriezdām tā, ka tie savu tēvu kailumu neredzēja. Tātad viņi tā iegāja. Un viņiem apsolītā balu pasvītro viņu labo pareizo rīcību. Un tas ir, ko...
Noah, ko sveitība, ja? Es šeit nebūšu. Precīzi tulkojums te nav, bet nu nolasīšu, ja, 26-27. Un viņš sacīja, sveitīts, lai ir tas kungs, šeima Dievs, un kanās, lai to tavu par vergu. Dievs, lai vairo Jafetu, ka viņš mīt šiem tevtīs, bet knāns, lai ir viņa vergs. Tātad, ja, saņēma sveitību par to. Un šis stāsts dar uzmanīgs. Jo no tā fakta, ka Šems un Jafets iegāja atmugriski, jau ir pilnīgi skaidrs, ka viņi neredzēja to stāvokli, kādā atradās viņa tēvs. Kāpēc tad Torve pieliek klāt, kā var likties liekus vārdus? Tie savu tēvu kailumu neredzēja. Baišiem Tovs sacīja, ja cilvēks redz kādu nepilnību tuvākajā, tad tas norāda uz līdzīgu nepilnību viņā pašā. Cilvēks redz sevi it kā spogulī. Ja seja, kuru viņš tur redz, ir netīra, tad tas nozīmē, ka netīra ir viņa paša seja. Rodas jautājums, kādēļ cilvēks tuvākajā var ieraudzīt tikai savas nepilnības? Pārdomājiet par to. Ko es redzu, un tas neredz. Kā tu teici? Un viņš neredz to sevi. Vai es neredzu spoguli? Pārbaudīt vajag. Vai es neredzu spoguli? Iemesls ir tajā, ka dievišķā klātbūtne ir klāt visā notiekošajā. Ja mēs redzam sliktu citos, tad tajā arī ir apslēpts augstākais mēļķis. Un tas ir norādīt mums uz mūsu nepilnībām, kuras ir jāizlabo. Norādīt uz tām netiešā veidā ir nepieciešams tādēļ, ka mīlestība apklāja visas kļūdas. Salmana pamācības 10.12. otrā daļa. Bet mīlestība pašam uz sev vienmēr ir ļoti spēcīga. 10.2? Jā, 10.12. Cilvēks ir aklus attiecībā pret savām nepilnībām. Viņam tās jāieraug kādā citā, tad jāpiespiež sevi redzēt, projecēt to uz savu personību. Un tādā veidā atrast, ko līdzīgi sevī pašā. Neredzēsi burtiski, ja, bet līdzīgu. Tu neredzēsi to, ko tu redzi citā. Nu, daudz ebrejiem ir tāds šies... Šie tādi stāsti arī, teiksim, tas pats Red, kādreiz bijis pieņemšana viņam, ja, un kādā pieņemšanā, tad, kad viņam ir pieņemšana, viņš pēkšņi aizslēdz durus un nelaiž nevienu iekšā. Un pēc tam viņam prasa, kāpēc jūs tā ieslēdzēties. Viņš saka, es tur tajā cilvēkā ieraudzīju kaut ko sliktu, un tāpēc man bija jāpaliek mierā, jāizmeklē sevi, jāatrod sevī tas, ko es ieraudzīju tur sliktu. Nu, pie tā ir pārdomāt. Mēs pārāk ātri, mēs brīžiem to muti virinām. Bet tas stāvoklis, ka viņš ieraudzē tajā otrajā sliktu, tas ir tas stāvoklis, kurā iegāja teltītas, kurš neapsēdz, tad... Jā, arī varētu būt, jā. Varbūt nu ne tādā līmenī, jā, bet nu vienalga, bet viņš ieraudzīja, bet viņš jau tālāk nē, nu kams redz, viņš jau uzreiz tur pastāstīt un piepušķoja varbūt klātvilt kaut ko, jā, nu patīk piepušķot, klusiet telefonu, kā darbojas, jā, nu un tā tālāk, jā. Bet nu tā to ideju, to domu, jā. Bet tā tad ir, un tad sevi paši ieraudzīt. Bet ebreja uzdevums ir ne tik vien pilnaidot sevi, bet arī palīdzēt tuvākam kļūt pilnīgam. Talmudā sacīts, tev, protams, jāpamāca savu draugu, pat 100 reizes. Acīm redzams, ka tad, ja cilvēks redz savu tuvākā nepilnības, tad viņam uzdevums ir palīdzēt viņam laboties un ne tikai izmeklēt savus nepilnības. Bet ja mēs sajūtam, ka redzam, ko slikt, citā nekā signāla mums pašiem, to, ko mums jāizlabo sevī, bet kā citi cilvēku trūkumu, kā kritiku, kas nepiedāvā
ceļus, kā to izlabot, tad ir jāsaprot uzmanīgi spogulis. Tātad, kā to izlabot, mīlestībā viņam to pateikt vai kas, bet ja, ja to nav, tad, tad, ja nav šis, jā, tad tā, tā gudrie saka, tad tas ir spogulis, tad skaties, spogulī tu redzi sevi. Citiem vārdiem sakot, meklē nepilnības sevī pašai. Lūk, tagad mēs arī saņēmām atbildes jautājumu, kāpēc Tors saka, ka Šems un Jafets nogrieza savus sejas no Noah un vēl papildīm. Neredzēja savu tēvu kailumu, tātad neredzēja savu tēvu kailumu, kā nepilnības to. Ar to tiek pasvītrots, ka viņi netik vien neredzēja to, bet to, ka viņi nebija norūpējušies par viņa vainu kā tādu. Viņus uztrauc tikai viens, kas jādara, lai to izlabošu. Šajā gadījumā jāapsedziņš. Trešais no brāļiem Hams redzēja savu tēvu un tādā veidā atkārināja savas nepilnības. Savas. Tor māc ne tik vien to, ka nepieklājas apspriest savu tuvāko nepilnības, tā, kā to darīja Hams, izstāstot brāļiem par tēvu. Mēs pat nedrīkstam domāt par tām, ja neesam spējīgi tās izlabot. Tas, kurš seko šiem noteikumiem, saņem apsolīto balvu. Svētīts, lai ir tas kungs šeima Dievs, un Dievs, lai paplašina Jafetu. Un kas ne? Tas ir nolādēts, bet kas nolādēts? Galvenais ir tas, kas ir nolādēts. Hamu nenolādēja. Nolādēja dēvu. Kā dēvu? Nu, kā nu? Knānu. Knānu? Hama dēvu. 9.22, jā. Bet Hams, Knāna tēvs, redzēja savu tēvu, tēvu kailumu, jā. Un... Kad Noah pamodās no savu skurbumu, tad viņš dabūja zināt, ko viņa jaunākais dēls tam bija nodarījis. Un viņš sacīja, lai Knāns ir nolādēts, viņš lai kļūst par vergu savu brāļu vergiem. Kāpēc jautājums, kā mācīties, kurs jau ir iepriekšot cits gads mācījušies, jautājums, kāpēc nenolādēja Hamu, bet viņa dēlu? Dēvs taču neko neizdarīja. Jūs padomājat par to? Viņš nevarēja to kamu nolādēt, jo kaut kur citur viņš viņu bija svētījis. Jā, o, labi, kā atcerās, jā. 9.1. Un Dievs svētīja Noah un viņa dēvs un sacīja. Tātad to, ko Dievs svētīs, to cilvēks nevar nolādēt. Bet redziet uz dēvi. Tas ir pārdomā. Vienreiz tu stāstēji, kas, kas, kas ir nolādēts. Tu to stāstēji, to mehānismu. Neatceries? Šobrīd neatceros tā. Bet, bet nu, skaidrs, ka tas, kad saprotiet, neviens jau negrib būt nolādēts. Un tas ir... ir un, un kā kādreiz te arī ir bijis tāds, tas man saka, oj... Tur kādu cilvēku pasludina par nešķīstu. Nu, kā es varu pasludināt par nešķīstu kādu cilvēku? Kā es to drīkstu darīt? Kas man Devs tādas tiesības ir? Es tev pasludinu par nešķīstu. Un aizbraukšu pie tevis, redzēsim, ko mēs varam darīt. Labi, tas ir viss tā pārdomām. Šo sevišķi to beidzamo, ja? Pārdomāt to... Hamu nenolādēja, nolādēja dēlu. Un tagad šī Ārona svētība. Kungs liec šos vārdus uz savu tautu.
un uz mums, un uz mūsu mīļiem. Jevarehehā Adonai vishmerehā, Jair Adonai panai elehā, Isā Adonai panai elehā, Vēsem lehā šalom. Šalom, lai ir jūs namos, šalom, lai pie visiem jūs mīļiem. Šalom, no tā kungis reāl Dievu. Amen.